Active Panel interaktīvajos ekrānos ir iespējams izveidot vairākus lietotāju kontus. Šī iespēja katram skolotājam, kurš strādā pie attiecīgā ekrāna, ļauj saglabāt resursus savā kontā. Kontam var piekļūt pieslēdzoties ar saviem pieteikšanās datiem attiecīgajā ekrānā. Katrā ekrānā pēc noklusējuma būs iespējams pieslēgties kā viesim vai arī kā ekrāna īpašniekam. Pieslēdzoties kā viesim, nebūs nepieciešams ievadīt paroli. Un pēc katras ekrāna izmantošanas skolotājs varēs ērti izdzēst visas ekrāna lietošanas laikā veiktās izmaiņas. Ekrāna īpašnieka konts ir paredzēts skolotājiem, kurš ekrānu izmanto visbiežāk. No šī konta ir iespējams izveidot visus pārējos kontus, kā arī tos noņemt. Izveidojot jaunu skolotāju kontu, to būs iespējams pārsaukt, tam pievienot attēlu un paroli, ar kuru pieslēgties kontam. Katrā ekrānā ir iespējams līdz pat 6 papildu kontiem, neieskaitot īpašnieku un viesu lietotāju kontus.